draudzei Korintā. Svētajiem un Jēzu Kristu ticīgajiem Efesā. Galatijas draudzēm. Žēlstība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un Kunga Jēzus Kristus. Es pateicos Dievam par jums. Es lūdzu par jums. Es ilgojos jūs redzēt. Mīļotie bērni, dzīvojiet mīlestībā, kā Kristus mums ir mīlējis. Neraizējieties, bet visu uzticiet Dievam savās lūkšanās. Visu, ko jūs darāt, dariet no sirds. Neatmaksājiet ļaunu ar ļaunu, bet pūlieties darīt labu visiem cilvēkiem. Priecājieties līdz ar priecīgajiem, raudiet ar tiem, kas raud. Arī mēs mācāmies rakstīt uz māla plāksnēm, ar niedres palvu, ar pildspalvu uz papīra, telefonos. Mīlestībā, lūkšanā. Mēs veltam saviem mīļajiem savas kopīgās labās atmiņas, pateicības un novēlējumus. Labākajam tētim, mīļajai vecmāmiņai, mamītei, Uldim, Elīnai, Darijai. Paldies par pavadīto rudens brīvu laiku! Paldies, ka tu vedi mani uz bali! Paldies par skaistajām drēbēm un jaukajām dāvaņām!
Mēs kopā skrituļojām. Braucām uz meža kaķi. Pavadīsim brīvlaiku atkal kopā. Lai tev labi iet darbā. Lai tu esi smaidīga un priecīga. Lai tu nekad nedusmojies un vienmēr ieraugi labo nevis slikto. Lai tu esi vesels. Lai tev veicas skolā un visos kontroldarbos būtu desmitnieki. Lai tev priecīga vasara. Tava mīļā meitiņa. Tavs labākais brālis. Tava draudzene. Tava zīlīte mazmeitiņa. Mūsu Kunga Jēzus Kristus žēlstība, lai ir ar jums visiem.